Rīt pulksteni 9:00 no rīta notiks kārtējās koalīcijas veidošanas sarunas. Pie viena galda sēdīsies Zatlera reformu partijas, saskaņas centra un vienotības pārstāvi. Vienotības sarunu vadītājam premjeram Valdim Dombrovskim padomā esot jauns piedāvājums, jo viņš negrib pieļaut situāciju, ka partija palikt opozīcijā. Īpašā vēstulē saviem partijas biedriem premjers šorīt norādījis, ka šī nedēļa ir kritiska valdības veidošanas sarunās. Bez jaunām atziņām šodien beidzās cita trīnieka sarunas. Vienotība, Zatlera reformu partija un Nacionāla apvienība vēlreiz konstatēja, ka plašā koalīcijā četratā kopā ar saskaņas centru viņi sastrādāties nevarēs. Turpina Madara Līcīte. Triju partiju tikšanās šodien sāks ar nokavēšanos, jo saruna dalībnieki gaida ierodamies vienotības pārstāvi un galvenos sarunu vedēja Valdi Dombrovski. Premjers uz Saeimu atsteidzis no Rīgas pils, kur viņam bija iknedēļas tikšanās ar valsts prezidentu Andri Bērziņu. Abi valsts vīri, protams, pārunājuši arī koalīcijas veidošanas gaitu. Prezidents pagaidām nekādu vērtējumu par notiekošo vēl nav gatavs sniegt. Man ir grūti novērtēt, es jau nezinu, ko viņi runā. Un man arī tas, man ir vajadzīgs rezultāts, nu, tāpēc es negribētu tur iejaukties ne ar kādu vērtēšanu un cik aktīvi, nu, jūs jau droši vairāk to redziet un ziniet, es šajā mājā sēdēdams to nevar precīzi novērtēt. Sarunas ar Zatlera reformu partiju vienotību un visu Latvijai Tēvzemēm brīvībai LNNK nedot nekādu būtisku pavērsienu. Vienotība uzskata, ka valdība jāveido tieši šīm partijām, taču Zatlera reformu partija nav gatava norobežoties no sava valdes lēmuma par saskaņas centra iekļaušanu valdībā. Kas notiks tālāk, politiķi skaidru atbildi nesniedz. Strādājam pie tā, lai tomēr atrastu koalīcijas modelu un risinājumu, kas būtu pieņemams gan vienotībai, gan Zatlera reformu partijai, nu, protams, arī potenciālajiem pārējiem vai koalīcijas partneriem. Un tas ir uzstādījums, pie kā mēs šodien turpināsim strādāt. Steiga nekad nav sabiedrotā, vienmēr, lai pieņemtu izsvērtu un lēmumu un izveidotu valdību, kurā ir skaidrs rīcības plāns, laiks vēl ir pietiekami. Savukārt Nacionālā apvienība ir gatava jau tagad pateikt, ka nestrādās vienā valdībā ar saskaņas centru. Šis ir galīgs lēmums, ka Nacionālā apvienība neatbalstīs tādu valdību, kurā darbosies saskaņas centra ministri nekādā formā. Iespējams, politiķi varētu labāk vienoties, ja Zatlera reformu partija piekristu vienotības un Nacionālās apvienības ierosinājumam sanākt uz kopīgu frakciju kopsēdi. Dažām partijām ir tradīcijas kopā pasēdēt un pasvinēt. Ja? Mēs tomēr esam vairāk noskaņot darbam. Mēs to pārunājām arī ar saviem deputātiem, tiem, kas ir ievēlēti. Un viņi teica, ka viņi šobrīd ir noskaņot darbam un svinēšanas atāsim pēc tam, ka darba būs izdarīta. Vienotības valde jau šonadēļ pieņēma lēmumu, ka partija neatbalsta koalīciju ar saskaņas centru. Un partijas biedri sola, ka šis lēmums tiks arī ievērots. Es nevaru balsot par tādu koalīciju, kuras sastāvā ir viena no partijām, kas visus šos gadus ir balsojusi kopā ar oligarhiem un pret tiesiskumu. Protams, šis būs vienotības valdes lēmums un tikai vienotības valde to varēs nolemt, bet līdzīgi kā daudzās vecajās Rietumu Eiropas valstīs, bieži vien spēcīgajai partijai ir jāpaiet malā un ir jāstrādā no opozīcijas. Dombrovski šodien vērsies pie saviem partijas biedriem norādot, ka šī nedēļa būs kritiska valdības veidošanā un uzsver, ka šajā procesā ir jāsaglabā vienotības reputācija. Dombrovski aicina partijas biedrus arī neformālos izteicienos ievērot augstu politisko kultūru. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.